Es piedzimu sen padomu laikos un savu tēvu ieraudzīju pirmo reizi, kad man bija 7 gadi. Man māte un tēvs aprecējās pirms otrā pasaules kara un nodzīvoja kopā tikai mēnesi. Tēvs tika represēts un izsūtīts uz Sibiriju. Viņam izdevās izdzīvot, viņš atgriezās. Piedzimu es. Pēc 2 gadiem viņi aizsūtīja otrreiz uz Sibiriju. Un es augu bez tēva, un es nezināju, kas ir tēvs. Un daudz vēlāk es sapratu, ka vecāki mani centās pasargāt, jo viņi dzīvoja bailēs pazaudēt mani, kad kaut kas var notikt. Un tāpēc ir ļoti svarīgi dzīvot šajā parlamentārajā iekārtā Latvijā, kāda ir tagad, jo tad tas nebūtu iespējams vairs, kas notikta agrāk. Tikko, kas sākās atmoda, tā kā brīvāk jau, un man bija iespēja doties uz ārzemēm un piedalīties sniega skulptūra simpozijā Kanādā Monreālā. Līdz tam laikam es nebiju bijis nekad ārzemēs, jo man bija tēva dēļ bija liekta šī iespēja. Un tur izveidoju skulptūru, mākoni no sniega lielu, un kad es griezos atpakaļ jau lidot, es paņēmu balonu un piepūtu viņu ar šo brīvās pasaules gaisu, un lidmašīnā es atvedu līdz pat mājām, un tad mājās es šo gaisu izlaidu savai ģimenei un Latvijai. Mums jādzīvo un jāsargā sava Latvija, sava dzīve un sava laime. Latvieši, tie, kas piedzīvojuši padomu laikus, saprot to, kas tur notiek Ukrainā, un kad mēs negribam pieļaut, lai tas kādreiz notiktu šeit pie mums vai kaut kur citur. Mēs bijām piedzīvojuši šeit gan karu, gan deportācijas, un tas viss vēl joprojām svaigā atmiņā, un gribējās kaut kā palīdzēt Ukraiņu tautai, jo viņi, Ukraina un Ukraiņu tauta, ir rietumu kultūras sastāvdaļa. Un tāpat kā mēs, viņi ir dzīvojuši šajā kultūrā, un viņa aizstāv pašlaik rietumu kultūru, jo, ja būtu kritus Ukraina, nezin, kas būtu ar mums noticis. Ja. Un latvieši ļoti daudz palīdz, gan uzņēma bēgļus, gan gādājot pārtiku, ieročus, bet es, kā mākslinieks, arī centos kaut kādā veidā palīdzēt. Ja. Tas vispirms uzvilku kalnā karoga mastā Ukrainas karogu, tad netālu no šejienes izveidoju vides mākslas objektu kliedziens. Savukārt, tepat netālu Pedvālē ir Bērzu aleja, kurā es izveidoju akciju, piesienot katru dienu ap Bērza stumbru Ukrainas karoga lenti. Tad katra nodzīvotā diena. Un tā es vēlos turpināt tik ilgi, kamēram ilgs karš Ukrainā.